Ideja iepriecināt stacionāru pacientus un mediķus ar dziesmu un deju svētkiem klātienē radusies bērnu klīniskajā slimnīcā. Medicīnas iestādēs ir noslēgta vide, kur mazie pacienti un viņu vecāki spiest uzturēties neīpaši priecīgā noskaņojumā. Un tā ir noticis, ka dziesmu svētka atsaucās, un Latvijas Nacionālās kultūras centrs un dziesmu svētku virsvadība mums ir arī saorganizējis koncerts gan šeit bērnu slimnīcā, gan, kā mēs tagad pamanījām, šī iniciatīva ir gājis plašumā un arī citās slimnīcās. Tā kā, man liekas, ļoti, ļoti jauki, ka šī vide ir tāda dziesmām pilna un mūzikas skaņām pilna un dejotājiem pilna, un ka jā, tas droši vien palīdz emocionāli pacientiem ārstēties. Mazo pacientu priekšā šodien uzstājās jauniešu kors Balsis un Augusta Dambrovska mūzikas skolas koklētāju ansamblis. Diemžēl ne visiem mums ir tā laime vai pašiem piedalīties kā skatītājiem vai kā dalībniekiem svētkos un arī, protams, mūsu pacientiem, kas šobrīd atrodas stacionārā. Gribas būt daļai no šī lielā notikuma un ir ļoti labi, ka šis lielais notikums atnāk pie mums. Nu, ne tik bieži ir kaut kādi tādi pasākumi pie mums un, protams, kad ir svarīgi mūsu pacientiem runāt ne tikai par diagnozēm, par terapijām, ja, bet redzēt to pasauli daudz plašāk un gūt pozitīvas emocijas, jo vairāk, jo labāk. Šādi nelieli svētku ieskandināšanas koncerti notiek arī citu Latvijas novadu aprūpes centros un slimnīcās. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.